Cibuļskis pie apmales. Radios uz vīdu. Jelisejevs vārtī! Nikolais Jelisejevs! Formulijā. Toreiz Šinkarūks. Pa labi. Iespēja meist. Meties vārtī! Rīs Karlēns! Otro spēle pēc kārtas izceļās ar punktiem. Narācīšu cits nians. Bet tagad turpinās cīņa. Un Riper vārtos! Radils uz priekšu. Jelisejevs Radilu divatā. Jelisejevs piespēlē Radilu. Medies vārti skaitliskajā mazākumā. Un elegants Māņu manevrs. Piespēle uz tukšiem vārtiem. 3-2. Kopā ar Kulgus Kolcovs. Met un met vārtos. 4-2 vienā no sastāvos. Rīgas Dinamo atkal spēja panākt divu vārtu pārsvaru. Brukuma zonā. Ņefti Himiks, Eksons pa kreisi, priespēties vārti un vēlreiz izdodās samaznāt rezultātu starpību līdz minimumam.